Rīt pasākums visai ģimenei, Siguldas Devonā, kultūra kūlenis. Par ko ir runa? Par to vairāk Ilze, tādēļ arī ar viņu šobrīd sazināmies. Labrīt, Ilze, vēlreiz. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī klausītāji. Sestdien visā Latvijā norisināsies lielā talka, bet tie, kas būs čakli pastrādājuši, varēs doties arī baudīt kādu kultūras pasākumu, kurš šajā nedēļā tiešām netrūks. Un viens no tiem norisināsies arī Siguldā, Siguldas kultūras namā Devons. Un lai mēs uzzinātu, kas tad tur norisināsies, šorīt no rīta mums ir pievienojies. Vienojusies Edīta Šķepastele, Ligita Zariņa un arī Artis Orups. Labrīt jums visiem! Par pašu pasākumu, kā jums radās šī ideja kaut ko tādu sagatavot, sarūpēt? Pirmām kārtām mums bija jāiestājās, manuprāt, vienā no foršākajām augstskolām Latvijā. Tā ir ekonomikas un kultūras augstskola. Mēs esam kultūras vadības studentes, un šis bija kā mūsu viens no uzdevumiem. Izveidot pasākumu Siguldas Devonā sadarbībā arī ar Jolantu Būrīti. Pasākuma nosaukums ir kultūra kūlenis. Kādus tad kūleņus sestdien metīsiet? Jā, mums ir tāda programma 3 stundu garumā. Būs mums 3 galvenās tātad sadaļas. Vispirms būs laikmetīgās dejas izrāde. Viss ir savā vietā, kas būs droši vien arī kāds kūlenis, jo nu, tā vispār ideja ir pārsteigt cilvēkus ar kaut kādu jaunu kultūras pieredzi. Un, nu, varbūt daudz tagad gatavojās dziesmu svētkiem un deju svētkiem un dara nu, teiksim, tautas dejas, vai ne? Bet šī būs savukārt laikmetīgās dejas izrāde. Kas būs un meistara klase, kurā varēs paši arī darboties, jā, izmēģināt tātad laikmatīgo deju, kas būs ļoti interesanti. Tā ir viena sadaļa 2011. Tad 12. Mums būs Modras Svilāna un Kristiāna Brektes un Augustas Petras ekskursija pa izstādi Troksnis, kas jau pašlaik arī notiek, izstādi jau ir pašlaik uz vietas Devonā. Un šitas kūlenis man ļoti patīk, jo tā kā mums ir šitā auditorija ir jauni bērni un ģimenes un pusauģi, tad šī ir izstāde, kurā varēs, kā ziniet, kā muzejā parasti neko nedrīkst aiztikt, neko nedrīkst pieskarties, jābūt klusumam, tad šis ir izstādē Troksnis un varēs arī kaut ko, tur es redzēju izstādē jau, ka kaut kas ir arī ar no bungu komplekta un varēs arī trokšņot un varēs, nu jā, izstādes nosaukums Troksnis, varēs darboties aktīvi un varēs, jā, tad piedalīties arī līdzdarboties šai izstādē, jo izstāde nedarbojas bez cilvēka, tur ir cilvēkam jāiedarbina un jākustina. Jā, tas būs ar Kristiāni Brekti un Modras Vilānu un Augustu Petri. Un tad pēdējais mums ir brīnišķīgais 2001. Mums ir Arta Oruba bungu solo koncerts. Jā, un tas arī ir jauna unikāla pieredze, domāju, jā. Jā. Un varbūt 3 iemesli, kādēļ nu, nedrīkst sēdēt mājās vai nedrīkst aizkavēties un kādēļ ir jāatnāk? Pirmais noteikti ir tas, ka visu pasākumu laikā norisināsies ideju talka. Tas nozīmē, ka pašiem pasākumu apmeklētājiem būs iespēja atstāt savas idejas, savas vēlmes, ko tad viņi vēlās redzēt jau nākamajos ciklu koncertos. Un cik bieži varbūt šādi pasākumi ir gaidām? Reiz divos mēnešos. Tad, ja nepaspēja šoreiz, tad pēc kādu laiciņu. Septembrī, jā, var jā. Paspēt. Un, Arti, man jautājums arī jā. Jums, jo jūs tiekat dēvēts par sitamo instrumentu guru, ko mēs varēsim dzirdēt sestdien no jums un varbūt arī, ko varēsim dzirdēt šajā rītā. Šajā rītā neliels ieskats par to, kā tas varētu būt. Bet tas ir stundu gara performance. Balstīts uz improvizāciju. Labi, es domāju, ka tad arī šorīt mēs varam pabaudīt jā. Daļu no tā, ko varēs dzirdēt arī sestdien. Paldies!
Thank you.